Liepāja un Dāvis Ikaunieks 12. Dāvim Ikauniekam tieši pirmie vārti šajā sezonā. Un 5-1. 5-1. Dāvis Ikaunieks. Un arī pirmie vārti. Dāvis Ikaunieks tomēr atklāja rezultātu. Smagi nāca šie vārti Liepājai. Un jābūt 3. Un ir. Vieniem vārtiem žodiem gatavu pozicionāls. Patīk tas un šeit ir vārti. 25. Minūte Dāvis Ikaunieks. Neviens cits kā Dāvis Ikaunieks. Visu sezonu viņš ir rezultatīvs. Next to me.